Ziemassvētku laiks ir pilns ar brīnumiem un pārsteigumiem. Vienu no tādiem brīnumiem piepildīja Latvijas Sarkanā Krusta Daugavpils nodaļa. Viņi rīkoja labdarības akciju Balta, balta mana sirds. Labdarības akcijā tika vāktas mantas priekš nepilngadīgajām māmiņām un nepilnām ģimenēm ar bērniem. Daugavpilī tādas ir 38 ģimenes un 7 māmiņas, kurām tika palīdzēts. Māmiņas apsveica jau 20. decembrī, kurām uzdāvināja blenderus, kuri tika nopirkti par savākto naudu, un dažādas citas noderīgas mantas. Bet ģimenes ar bērniem tika aicinātas 29. decembrī uz Daugavpils sporta skolu, kur viņiem bija dažādas sporta stafetes, spēles, un Sarkanā Krusta jaunieši parādīja arī mazu teatrālu uzvedumu. Gribētos pateikt paldies tiem, kas ir ieradušies, un nedaudz pabārt tos, kas nav ieradušies, jo pilsētas iedzīvotāji ļoti daudz ir atsaukušies. Un mēs esam savākuši gan naudas līdzekļus, gan mantas, drēbes, apavus, saimniecības preces varējām nopirkt arī par savākto naudiņu. Ļoti aktīvi ir bijuši pilsētas Sarkanā Krusta biedri. Praktiski visi bērnu dārzi, pirmskolas izglītības iestādes ir nodevuši naudiņu, un mēs par šo naudiņu varējām nopirkt blenderus nepilngadīgajām māmiņām, un vēl nopirksim kaut kādu saimniecības preci arī nepilnajām ģimenēm. Helēna Soldacionaka pateicās arī visiem tiem, kas palīdzēja un piedalījās šajā pasākumā. Latvijas Sarkanā Krusta biedriem, kuru skaitā ir arī sporta skolas kolektīvs, daudziem bērnu dārziem, pilsētas skolām, kā arī Sarkanā Krusta jauniešu nodaļai, kuri organizēja, izdomāja un palīdzēja rīkot pasākumu. Pašiem jauniešiem ļoti patika piedalīties pasākumā un iepriecināt bērnus. Šodien ir pasākums, kurš ir veltīts ar nepilnām ģimenēm. Un mēs spēlējam tādu nelielu pasaciņu, kur būs rūkīši, kur ir Ziemassvētku vecītis, kur ir sniega vīri, jā, un mēs meklējam visi sniegbaltīti. Un jā, mēs arī piedalījāmies akcijā Balta, balta mana sirds. Mēs taisījām tās kastītes, kur bērni varēs salikt to, ko viņi gribētu dāvināt vai vecāki ģimenēm. Un jā, tas bija ļoti interesanti, mums tas ļoti patika un jā, es esmu apmierināta ar mūsu darbu. Pasākums notika siltā un jaukā gaisotnē. Visi bija gandarīti par paveikto, bet bērni bija priecīgi saņemt dāvanas. Bet 6., 7. un 8. janvārī no 12. līdz 18.00 nepilnās pilsētas ģimenes tiek aicinātas uz Sarkanā Krusta humanitārās palīdzības noliktavu pēc adreses 18. novembra iela 161, lai izvēlētos savu nepieciešamo apģērbu un apavus.